Nu, čia latvieši. 2018. gadā mēs pieteicām boikotu Circle K un citām lielām degvielu uzpildu stacijām. Toreiz boikots nostrādāja, lielākas dus cietusi un viņam bija ļoti lieli zaudējumi, kā arī viņi palielināja atlaides līdz 8 centiem. Tā kā 2018. gada boikots nostrādāja, bet šodien viņi piedāvā mums iepirkties degvielu gandrīz jau pa 2 eiro, es piedāvāju pieteikt viņiem kārtēju boikotu. Jā, un nebraukt uz lielākajiem dus. Tādā veidā mēs pirmais dabūsim cenas uz leju, otrais vēl vairāk apvienosimies. Turies tautā! Čau!